Čau, mīļie! Jauns video! Un šis video ir par ko? Par strobingu tehniku. Kas tā tāda ir? Skaties tālāk un tu uzzināsi. Uz sejas jau es esmu uzklājis Eisenberga sejas kremiņu ar SPF 30 aizsardzību. Tad es esmu uzklājusi Christian Breton Liftox serumu acīm. Apādiņu šeit un uz lūpām man ir Maybelline Baby Lips. Protams, lai visu laiku ir mitras lūpas, lai sagatavotu pēc tam arī lūpu krāsai. Nu ko, tad es sākšu ar tonālo kremu. Izmantošu es samitrinātu Beauty Blenderi. Un izmantošu Estes Makeup Forever HD tonālo kremu 140 numuriņu. Viņš tāds diezgan iedegušajādiņā ir nosacīts, es neesmu ļoti tumšs, bet tā nav mana gaišākā āda, kāda man vajag mēdz būt. Viņš visas nepilnības nenosegs, bet nav tāds arī nav mans mērķis. Es vēlos vienkārši izlīdzināt sejas tonīti. Lai var tepties tālāk ar citiem produktiem. Automātiski, protams, jau esmu salikusi konsīlerī. Tas ir NYX HD konsīleris tonītī CV02. Un... Tas bija mans vēders. Tātad tonālais ir, tonālais bija Makeup Forever, concealers in NYX. Tagad es turpināšu ar visiem šiem jautrajiem izgaismotājiem. Ja sakot, strobing, tas ir tagad jaunais trends nosacīti. Kas tas ir tāds? Tas ir tas, ko pirms tam visi darīja, bija konturēji, lika tumšo, tagad visi liek daudz gaišo, bet nevis vienkārši izgaismina, bet izmanto izgaismojošos produktus tieši. Es miksēšu gan krēmveida, gan sausos. No sākuma strādāšu ar krēmveida, kamēr seja nav piepūdrēta. Tad piepūdrēšu un tad turpināšu ar sausajiem. Izmanto Jinglo Time C63 numuriņu, kas ir tāds viegli rozīgs un atsvaidzinošs. Un The Body Shop izgaismotāju. Attiecīgi viņš ir tāds gaišāks un to es izmantošu vairāk T-zonai un šo vairāk vaigu kauliem. Likšu laikam nevis ar rotiņu, bet arī ar sulklīti. Tātad, kur es klāju The Body Shop, es klāju uz pieres, pa degunu, virs lūpas, uz zodiņa, nedaudz šajās vietās, un virs uzacs augstākā punkta šeit. Tur es klāju The Body Shop izgaismotāju krēmveida. Un Inglot krēmveida izgaismotāju es likšu šeit uz vaigu kauliem. Nu ko, sejiņas piepūderēšu ar MAC Prep & Prime pūderīti. Tādu caurspīdīgu. Vieglas pūderītes. Nu tā, izmantošu arī bronzerīti un izgaismotāju no L'Oreal. L'Oreal Glam Bronze 102 tonītes brunetēm. Izmantošu gan gaišo, gan nedaudz bronzeri. Sākšu ar gaišo. Ņemšu Ila Masku sotiņu. Un izgaismotāju klāšu pāri tām vietiņām jau, kur es klāju izgaismojošo.
šis produkts ir ļoti viegls. Ar viņu nevar pārspīlēt. Ja gribam spēcīgāku efektu, mums jāskatās citi produkti. Šeit būs ļoti tāds maigs un viegls rezultāts. Ar bedēliem to zotiņu numuru 974 es ieklāšu savu nedaudz siltuņu vaigiem ar bronzerīti. Tātad bronzers un izgaismotājs no L'Oreal ir izmantots. Tagad es vēl izmantošu nedaudz šīs te aktīvu acu ēniņas. Šīs ēnas ir no Anglijas kaut kurienes. Mūžam nevarēšu izdomāt, kur tādu sakalu dabūt, bet visdrīzāk arī nevajag, jo būs daudz citi produkti. Un šo te izgaismojošo ēniņu es vēl uzlikšu virs. Lupā. Pašu degungalu. Virs uzets. Un zem uzets. Tāds mirdzošs variants. Tāds pamatiņam. Tāds vasarīgs mirdzums sejā ir jau iezadzies. Un tagad mēs arī piekrāsosim actiņas. Man šķiet, ka tās arī es krāsošu tādas mirdzošas, lai tad mirdz šodien viss, kas vien man mirdzēt man sejā. Un nevis ar tādiem pamatīgiem mirdzuma gabaliņiem, bet es izmantošu Gosh Forever eyeshadow acu zīmulīšu, kas ir arī gaismu tādi atstarojoši. Viens ir gaišais tonītis, kurš būs 0,2 beiži. Un otrs būs bronzīgāks, kas būs 0,3 copper, light copper. Šos te es klāšu iekšējā un ārējā acis plakstiņā un izpludināšu. Šim te zīmulītim acu ēnu bāzīti var arī neizmantot, jo viņš ir pietiekami notrīgs, viņš nožūst un viņš turās vienkārši fantastiski visas dienas garumā. Līdz ar ko ūdens noturīgs, metālisks, smuks, viegli klājās, viegli pludinās, ļoti patīk, ļoti ērti zīmulīšu strādāšanai. Un no ārpusītas tumšāku. Un nedaudz arī zemes kropas apakšējās līnijas. Un ar pludināšanas otiņu, kas ir Makeup Forever, numuriņš ir nodziesies, 14S, papludināšu arī nedaudz.
tā, ēniņas ir bāzīti ir uzlikta. Šādu ūdens noturīgu pamatiņu var sagatavot arī un klāt pāri citas ēnas. Var arī vienkārši atstāt principā šādu jūs varat doties. Uz jebkuru pasākumu, uz jebkuru festivālu, uz jūrmalu, pludmali. Ēnas turēsies, šie konkrētie zīmulīši turēsies vienkārši nevainojami. Es uzklāšu vēl nedaudz pāri šo te jocīgo aktivu acu ēniņu, kas ir ļoti gaiša, un izcelšu iekšējo kaktiņu gaišāku. Tā lielākai jautrībai man prasās arī kaut kādu tonīti, jo viss šis ir tāds iedegums, bronza, rūsgans, izgaismojošs, mirdzošs, bet man nedaudz par garlaicīgu. Es ievilkšu apakšējā līnijā zaļu zīmulīti, lai acu krāsa tādi interesantāk izskatās. Izmantošu Kiko zīmulīti. 410. tonīts, tāds zaļš. Ļoti patīk. Cita lieta. Acis uzreiz savādāk pilnībā izskatās. Un vēl pat nav skropas tuši uzkrāsot. Un tagad, protams, uzkrāsosim skropstis. Izmantošu savu mīļāko skropstu uzliecē no MAC. Un arī MAC skropstu tuši 3D melno. Nav ūdens noturīga. Ar siltu ūdeni var nomazgāt. Nu tā, skropstis esmu uzkrāsojusi, uzreiz cits skats. Daudz pabeigtāks, daudz foršāks, daudz, man liekas, fantastiskāks. Tad atlicis ir uzkrāsot lūpas. Es izmantošu Inglot lūpu zīmulīti no jaunākās kolekcijas, no Colorplay 315. Numuru. Tāds ogains, superīgs tonis vienkārši. Dievina, tagad ir arī tāda matēta lūpa krāsa. Tā man pagaidām vēl nav, bet zīmuls. Skatīties. Nu ko, tad arī viss ir gatavs. Lūpas ir uzkrāsotas, acis ir uzkrāsotas, seja ir izgaismota. Tas ir tas slavenais straubings. Un principā ir tā, ka jo mēs ņemam vairāk izgaismotais, jo lielāks efekts. Katrs izvēlās pēc saviem ieskatiem. Nikita Toriels arī bija uzveidojis šo te straubing video, un tāpēc man likās, ka es arī mums meitenēm varu parādīt ko līdzīgu un pat izmēģināt kārtīgāk šo tehniku. Man ļoti patīk. Starojo šādi ir ļoti skaisti un svaigi, tāpēc tiekamies jau nākamreiz ar kaut kādu jaunu video. Lai jums forša diena! Čau!